Re, viss ēters ir te! Bet Latvijā novembrī atbalsts pieaudzis jaunajai vienotībai, tikmēr pirmajā vietā esošās saskaņas popularitāte pakāpeniski samazinās. Tā liecina pēc Latvijas televīzijas pasūtījuma veidotā partiju popularitātes aptauja. Un atbalsts krities arī Alde Gobzeme vadītāja partijai Likums un kārtība. Savukārt pieaudzis neizlēmušo vēlētāju skaits un plašāk stāst Māras Klūga. Pētījuma aģentūra SKDS aptauju par izvēli saimas vēlēšanās, ja tās notiktu rīt, veica no 8. novembra līdz 29. novembrim. Aptaujas perioda sākumā vēl bija spēkā komandanta stundu vakaros, savukārt COVID-19 saslimstība pakāpeniski samazinājās. Pirmajā vietā novembrī ar zemāko rezultātu šogad bijusi partija Saskaņa, to atbalstījuši 9,5% respondentu. Otrajā vietā ir jaunā vienotība, kurai atbalsts pieaudzis par 1,4% punktiem un līdz ar to izdevies apsteigt ilgstošu otrajā pozīcijā esošo Zaļo un Zemnieku savienību. Tālāk seko Nacionāla apvienība un attīstībai par, kurām arī bijis neliels kāpums. Par 1% punktu salīdzinot ar oktobru pieaudzis reitings progresīvajiem, pēc tam ļoti līdzīgi rezultāti jaunajai konservatīvajai partijai, Latvijas Krievu savienībai un Latvijas reģionu apvienībai. Savukārt lejas galā ir jaunās partijas, no kurām labākais rezultāts bijis Ainārs Šlesera Latvija pirmajā vietā. Ja neizlēmušo balsis sadalītos proporcionāli izlēmušajiem, saimā iekļūtu 9 partijas. Taču aiz strīpes paliktu gan Šlesers, gan Alde Gobzeme, Likums un kārtība, aprēķinājusi SKDS. Gobzeme gadījumā reitings novembrī bijis zemākais kopš partija iekļauta pētījumā. Novembra aptauja gan veikta pirms Gobzeme tūras pa Latvijas pilsētām, kuras sākumā deputāts 3 reizes tika aizturēts. Man nebūs interesanti redzēt, kas tur būs, vai tas būs nostrādājis vai nebūs. Jo troksnis ir liels un, protams, kad, lai būtu vērā ņemams kāpums, tas pirmais priekšnosacījums ir tas, ka, nu, akal liekot pēdiņās, ir jābūt troksnim, ja? Bet tas nenozīmē, ka jebkurš troksnis dod plus punktus. SKDS vadītājs Arnis Kaktiņš stāsta, ka teoretiski jaunajām partijām ir labas iespējas atbalstu vairot. Par to liecinot cita iepriekš veikta aptauja, kurā esošo partiju atbalstītāji apliecinājuši, ka gribētu redzēt jaunus politiskos spēkus. Izskatās, ka tā nelaime ir tāda, kad šie cilvēki tajos pašreizējos opozicionāros un arī jaunajās partijās īsti nesaskata ļoti pārliecinošas piedāvājumus, bet tas, protams, var mainīties. Tikmēr politologs Jānis Ikstens kā galveno tendenci pēdējos mēnešos izceļ neizlēmušo skaitu. Nepilni 29% novembrī atbildējuši, ka nezina, par ko balsot. Tas ir par trešdaļu vairāk nekā septembrī. Vēl gandrīz 18% teica, ka vēlēšanās nepiedalīsies. Ikstens uzskata, diez vai partijām izdosies neizlēmušos pārliecināt. Es domāju, ka no tiem, kas šobrīd saka, ka viņi tikai prātu un domā, patiesībā mazākā daļa aizies balsot un nu, īstenībā tādu, nu, milzīgi plašu iespēju kāpināt šo savu atbalstītāju loku, nu, diez vai mēs varam sagaidīt. Ikstens gan uzsver, līdz saimas vēlēšanām ir gandrīz gads, kur laikā daudz kas var mainīties. SKDS aptaujā piedalījās 1805 cilvēki visā Latvijā, puse aptaujāta klātienē, puse internetā. Māris Klūga, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.